Šodien tātad 24. augusts, Ukrainas neatkarības diena. Jā, un mēs esam mēģinājuši šajā dienā arī sazināties ar Ukrainas Latvijas vēstnieku Ukrainā. Pēc brīža esam sazinājuši, jā, bet nu, aizvadītā pusotra gada laikā daudziem no mums Ukraiņi ir kļuvuši daudz tuvāki un viņi pārdzīvojumi saprotamāki, gan sekojot notikumiem kardarbības zonā, gan palīdzot Latvijā uzņemtajiem bēgļiem. Esam kopā bēdājušies par karu šausmām un kopā meklējuši par ko priecāties un kopīgi, protams, arī ceram uz Ukrainas uzvaru. Jā, tik tiešām, bet vēl ciešā kopā ar Ukraiņiem šajā laikā ir mūsu taustieši, kas pastāvīgi atrodas karaplosītajā zemē, proti Latvijas vēstniecības darbinieki. Tādēļ šodien, kad svinam Ukrainas neatkarības dienu, arī esam tik tiešām sazvanījuši Latvijas vēstnieku Ukrainā Ilgvaru Kļavu. Labrīt! Labrīt! Labrīt, Kļavs kungs! Kā tad sācies Ukrainas neatkarības dienas rīts šorīt Kīvā? Neatkarības diena neapšaubām tiek atzīmēta un... Protams, ka ir karastāvoklis un, protams, ka ir arī bažas zināmas par pastiprinātiem raķešu uzbrukumiem. Nevis Ukrainas teritorija ir vienlīdz stipri aizsargāta ar pretgaisa aizsardzību līdzekļiem, bet, nu, neskatoties to arī, protams, ka dažādi pasākumi notiek un ļoti daudzi dažādu nu, reakciju publiskajos masasaziņas līdzekļos, medijos. Liela publiska pasākuma nebūs, bet nu, sabiedrības vērtējums, protams, par visu šo te notiekošo, tas parādās arī dažādās aptaujās, kas tiek tagad pirms neatkarības svētkiem publiskotas, un tur ir ļoti interesanti vērot nu, sabiedrības noskaņojumu arī, un Un dažas skaitas es varētu pieminēt, varbūt parādās aptaujās dati, kad 90% ukraiņi ir lepni par to, ka viņi ir Ukrainas pilsoņi. Ja šodien būtu jābalso par Ukrainas neatkarību, tad 82% to atbalstīt, un tas ir ļoti augsts rādītājs. Nu, un 90% ukraiņu ir gatavi atteikties par, nu, atsakot, viņi atsakās vispār runāt par kaut kādu teritoriju atdošanu par labu Krievijai apmaiņā pret mieru. Tāds, nu, tāds ir apmēram tas noskaņojums sabiedrībā. Mm-hmm. Kā jūs teiktu, arī gana ilgs laiks jau ir pagājis, kā šajā laikā no mēneša uz mēnesi ir mainījies tieši vēstniecības darbs un tie ikdienas pienākumi, jo nu, šobrīd šķiet, ka tiešām Latvijas vēstniecībām ārvalstīs nu, neviena cita nestrādā tik apdraudētos apstākļos. Nu, protams, Kijevā šie apstākļi ir nu, normalizējušies, ja tā var teikt, jo tieši nekāda apdraudējuma Kijevas pilsētai, kas attiecās uz sauszemi vai uz fronts līnijas tuvumu, protams, nav, teiksim, bet šie te raķešu triecieni draudi, un viņi ir reāli, un viņi nu, periodiski atkārtojās. Tas ir skaidrs, un tas ir tāds skarbs atgādinājums par to, ka mēs visi tomēr esam kara situācijā, un šis ir kara stāvoklis, un tā ir realitāte. Kas attiecās uz darbu, tad ļoti daudz pūļu tagad tiek veltīts tieši Latvijas palīdzībai Ukrainai attiecībā uz Ukrainas rekonstrukciju, attiecībā uz Černigovas apgabalu. Tur notiek ļoti tāda nu, praktiska darbība, projektu saskaņošana un tādas lietas. Kļavs kungs, atceramies, ka kara sākumā pirmajās dienās vēstniecība uz brīdi tika evakuēta, gan palikā tur pat Ukrainā, tikai Ļvivas pusē, bet jau pēc mēneša arī Latvijas vēstniecība bija viena no pirmajām, kas atgriezās Kīvā. Sagiet, kādi bija tie iespēja tobrīd atgriežoties vai atgriezāties citādā Kīvā pie citādiem ukraiņiem nekā tikāt evakuēti? Nu, vizuāli, protams, ka tā bija pilnīgi cita pilsēta, jo tad, kad mēs atgriezāmies aprīlī pagājušajā gadā, tad, protams, pilsēta bija, nu, faktiski pustukša, vai, nu, varētu teikt, kad gandrīz tukša, un tur, nu, strādāja neliels skaits kaut kādu veikalu, un cilvēku ielās un auto ielās nebija, tad tagad ir sajūta, kad ir atgriezusies, nu, kaut kāda normalitāte, bet, nu, nedrīkst arī ļauties šīm te sajūtām, un, jo karš turpinās.
turpinās. Karš turpinās. Un viens liels tāds atgādinājums, protams, ir uz Ukrainas neatkarības svētkiem. Centrālā Kievas promenāde atkal ir piepildīta ar kara laikos sašauto agresoru valsts Krievijas militāro tehniku. Un tas ir līdzīgi kā bija pagājušajā gadā, tā ir tāda ekspozīcija, ko Ukrainas, nu, iestādes Ukrainas valdība ir nu, kā saka, īstenojusi, un tas ir tāds nu, spēcīgs psiholoģiskais efekts, ka visu tā lielā milza mašinērija, kas te bija no Krievijas puses virzīta Ukrainas iznīcināšanai un Ukrainas iedzīvotāju nogalināšanai, nu, ir redzām te iznīcināt un sadedzināt, un to ir paveikuši Ukrainas karavīri. Kā jūs to Kīvas drošības situāciju raksturot šobrīd, kā pats arī minējāt, tad, protams, ļoti piesardzīgi tiek runāts par šīs neatkarības dienas atzīmēšanu, vai var just fonā tādas bažas par to, ka iespējams tieši kaut kādas neatkarības dienas svinības varētu kļūt par okupantu uzbrukumu mērķiem? No neapšaubām pēdējo laiku notikumi, tīpaši nu, Černigovas apšaude nesen pagājušajā nedēļā, nedēļas nogalē, tad parāda, ka, un ļoti daudz civiliedzīvotāju ciet, tas parāda vienkārši šo te, nu, šo te Krievijas nelietīgo rīcību un mērķiešanu pa civiliedzīvotājiem, un tāpēc ir šīs te bažas, un ir ļoti daudz paziņojumu no administrācijas, no pilsētas administrācijas, no apgabala administrācijām, kas lūdz nepulcēties un neveikt nekāds, neīstenēt nekāds masu pasākums un uzmanīties un uzmanīgi klausīties, vai nav gaistrauks un netiek izsludināt. Protams, ka tas psiholoģiski arī ietekmē to visu, jā, neapšaubām. Sagiet Vēstniekungs, vai Ukraina pamana arī to palīdzību, ko Latvija sniedz ne tikai materiāli, bet arī psiholoģiski, emocionāli, teiksim, arī šodien atzīmējot Ukrainas neatkarības dienu šeit Latvijā, izgaismojot brīvības pieminekli, vai šādas akcijas tiek pamanītas un vai tas Ukraiņiem kaut ko nozīmē? Neapšaubām, ka tas nozīmē, un neapšaubām, ka palīdz daudzas valstis, un tas tiek pieminēts un piefiksēts, un šauba nav, ka šī te palīdzība tiek ļoti, ļoti augstu vērtēta. Sakām lielu paldies jums par šī rīta sarunu, un vēlam veiksmīgu darba cēlienu. Paldies, Vēstniekungs, un priecīgi Ukrainas neatkarības dienu.